Mēnesi pēc Eiropas dienas, ko dzīvē šodien, novērtējot tās iespējas un vērtības, Latvijā būs nu, tikpat kā vēl viena Eiropas diena, kad jālemj būs par šo vērtību nākotni. Proti Eiropas parlamenta vēlēšanas pie mums notiks 8. jūnijā, Eiropas valstīs no 6. līdz 9. jūnijam, un šorīt mēs par to arī plašāk runāsim. Jā, studijā mums līdzās ir Centrālās vēlēšanu komisijas vadītāja Kristīna Saulīte, un viņai vaicāsim gan par balsošanas procesa nodrošināšanu visā Latvijā, gan arī paredzamo aktivitāti un tās veicināšanu. Jā. Labrīt! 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 Faktiski mēnesis atlicis līdz vēlēšanām. Kā jūs raksturojat CVK gatavību tām jau pašlaik? Mēs esam gatavi, mēs esam tieši tur, kur šobrīd būtu jābūt. Ir izveidotas komisijas, iecirkņi, tiek piegādāti materiāli, apmācības sākās jau rīt. Tā kā vēlēšanām visi esam gatavi. Tā kā nu, tādā līdzībā ar, teiksim, ar magnetofonu runājot, lente ir uztīta, kasete ielādēta vai kā un šobrīd pirksts uz pogas plēdi. Jā, nu, turpatās gandrīz varēsim sākt, jo arī gatavošanās ir savs cikls un, kā es minēju, mēs esam tieši tādā pogas punktā. Kas būs tas pirmais, ko iedzīvotāji varēs pamanīt, dzirdēt, redzēt no jūsu puses, kad šī lente būs, tā teikt, sākusi griezties jau un atskaņot to visu procesu? Nu, es ceru, ka tas jau būs šorīt, jo mēs šorīt sākam savu sociālo kampaņu, proti uzrunājot visas vēlētājas tiešām domāt par to, ka ir jāiet un jāvēl. Un es saprotu, ka arī šorīt studijā tiek, cerams, rādīti kadri. Jo jā, mēs šo redzam arī visu jā, laiku. Jā, es diemžēl to neredzu, bet es pieņemu, ka tas tā noteikti ir. Jā. Tā kā tiešām tā katram aizdomāties par to un darīt savu izvēli, iepazīties ar sarakstiem, iepazīties ar visiem kandidātiem. Tie ir pieejami Centrālās vēlēšanu komisijas mājas lapā. Un tad, protams, būs tā pati vēlēšanu nedēļa, tad, kad varēs jau balsot agrāk. Tā būs pirmdiena, ceturtdiena, piekdiena un sestdiena, tad lielā vēlēšanu diena. Tā kā tā nebūs balss nodošana glabāšanā. Bet tā tieši novēlēšana. Tad trucku tas procedurāli atšķiras citādāk. Balss nodošana glabāšana, mēs arī mēdzam tautas valodā saukt par iepriekšējo nobalsošanu. Nu, tā ir atšķirība likumos, jo proti satversmē ir ierakstīts, ka vēlēšanas tieši ir Saeimas vēlēšanas vienā dienā, sestdienā, bet Eiropas parlamenta likumā mums to ļauj iedzīvotājiem iet un nobalsot agrāk. Tā kā es aicināšu visus padomāt par to un izdarīt jau savu izvēli, ja tas vien ir iespējams vai vēlme arī agrāk. Tāpat arī, protams, katrs vēlētājs varēs vēlēt sev tīkamajā vai tuvākajā iecirknī. Jo tas atkal būs pirmo reizi Eiropas parlamenta vēlēšanās, kad būs šis te rīks un dos šo te izvēles brīvību visiem vēlētājiem. Bet precizēšu tikai Latvijas teritorijā. Ja šis ir Eiropas vēlēšanas, liekas, kāda problēma? Es esmu jebkur Eiropā, es jebkur tad arī eju, jebkur Eiropā. Nu, mūsu tautieši ir arī 50 iecirkņi ir ārvalstīs. Tieši mūsu tautiešiem tās būs gan vēstniecības 38 un 12 diasporas iecirkņi, kā arī diaspora var vēlēt pa pastu. Bet, protams, vēlēšana iecirkņi, tā kā tās ir Eiropas parlamenta vēlēšanas ar arī citām Eiropas zemēm, bet katram vēlētājam ir jāizdara izvēle, par kuru valsts kandidātiem tad es balsošu. Tā kā var atteikties, teiksim, ja ir dubultpilsonība, var atteikties, nu, teiksim, tā Francija, vai ne? Es nevēlos vēlēt par Francijas izvirzītiem kandidātiem, bet Latvijas. Un tādi cilvēki arī ir, un mēs pieņemam dažādus, kas ir iesniegumus, kur atsakās teiksim, no vienas zemes un piesakās otrā arī. Iepriekšējās Eiropas parlamenta vēlēšanās vēlētāja aktivitāte nebija sevišķi augsta, nedaudz virs 33%. Ir grūti sasniegt šo aktivitāti, kāda ir, piemēram, nacionālajās vēlēšanās, vai visi līdzekļi ir izmantoti, vai arī vēl kādu liksiet lietā? Nu, es teikšu, ka tiešām godīgi mēs darām visu no savas puses, kas ir par procesiem. Protams, politiķiem ir jādara savs. Nu, patreiz aktivitāte rāda mums tieši nesen izskanēja pētījums, kur ļoti iespējams, ka ies balsot. Tie, kas noteikti ies balsot, tie saka 32%, bet ļoti iespējams, ka ies balsot, tie sastādu kādu 64%. Tā kā es lieku domāt to, ka šī brīža situācija, ģeopolitiskā situācija arī, liek cilvēkiem nopietni padomāt par visu mūsu nākotni, jo galu galā mēs esam daļa no Eiropas, un mums ir droši jābūt un savas intereses jāpārstāv tur.
Kā jūs sakat, interešu pārstāvēšana tā ir ne tikai gan tiesības, gan pienākums, gan iespējas izmantošana. Un par to ir faktiski tie klipi, sociālā kampaņa, ko jūs sacījāt. Es piedāvātu vienu klipu ar Dāvi Bertānu galvenajā lomā. Šobrīd paskatīties. Skatāmies. Latviešiem ir teiciens, ka katrs pats ir savas laimes kalējs. Nepalaidīsim garām savas iespējas un neādosim savu izvēlu pretiniekiem. Aizej un nobalso. Tātad, jā, satunājos, Dairis Bertāns. No, jā. Bet nu vēstījums nemainīgs varīgs. Basketbolisti man par brāļi jūk reizēm. Par bet, drošību runājot, cik esat modelējuši iespējamos riskus vai esat vērtējuši, ja nu gadījumā notiks kāds kiberuzbrukums? Tur tiešām ļoti nopietni strādā visas iesaistītās iestādes, un to ir ļoti daudz. Mums arī ir starpinstitucionālā darba grupa. Tāda viena sēde notika vakar. Un tas tiek monitorēts visu laiku. Drošība tiešām ir visa veida drošība, es teiktu, viena no prioritātēm numur viens. Tā kā mēs modelējam dažādus neparedzētus gadījumus, ir dažādas apmācības, arī KNAB ved dažādu veidu apmācības. Cert, protams, izskata drošības dienests. Sābām šim jautājumam es teiktu, ka visas iesaistītās institūcijas piet ļoti, ļoti nopietni. Kāda šajā jautājumā ir koordinācija ar citām valstīm? Mēs ar Veru Jourovu, ar Eiropas komisijas priekšsēdētāju vietnieci runājām pirms apmēram mēneša. Viņa arī, zināmā mērā, atbild par šo Eiropas parlamenta vēlēšanu, par demokrātijas jautājumiem. Viņa par Krievijas dezinformāciju runāja, bez šaubām ar to mēs visi saskaramies. Bet, kā jau runājām toreiz, ka mēs šeit esam drusku tad rūdītāki, nosacīti dzīvojot ļoti tuvu, saprotot, kā tā spēle Krievijai notiek, un tik un tā ļoti bieži uzķeramies. Bet citur Eiropā varbūt vairāk ir vajadzīga šī pratības veicināšana, apgaismošana, vai mēs kaut kur arī kādu padomu dodam, no citiem padomu saņemam, vai tā koordinācija ir plašāka ar Eiropas? Tā koordinācija tiešām ir plašāka, un tur ir darba grupas, kurā arī Latvija, kur es arī personīgi piedalos, un ne tikai es vien, vairākas Latvijas iestādes mums ir atsevišķi, kur mēs pārrunājam dažādas jautājumus, un noteikti drošība ir viena no tām, atkal visa veida drošība. Nu, jāsaka, tur Baltijā mūsu kolēģi lietuvieši un igauņi arī, ieskaitot mani, mēs aktīvi runājam par to, atkal, lai iedotu tādu īstu realitātes sajūtu, jo, kā jūs teicāt, mēs tiešām esam rūdīti, un tā mūsu rūdība ir jādalās ar savu pieredzi ar citiem. Pat vēlēšanu sistēma tur viss kārtībā, tur bez bažu, jā? Bez bažām, tā mēs esam ļoti daudz reizes tagad izmēģinājuši, mums arī pašiem bija apmācības, un jāsaka, ka tieši bija par tiešais vēlētāju reģistru, ka nevar balsot divas reizes, ļoti skaidri parādās, ja persona ir balsojusi kaut kur citur, parādās liels sarkans uzraksts, un pat var redzēt, kur un cikos ir balsots, tā kā... Nu, tur atkal jāsaka attiecīgās iestādes, kas pilsonības migrācija lietu pārvalde ir ļoti labi pastrādājusi. Ko priekš dzirdēt to? Vēl mēnesis līdz pašam notikumam, bet, kā jau sacījāt, jau šodien diezgan daudz arī ieskrienas no šī visa ar sociālo kampaņu, un tad arī redzēsim citas aktivitātes, tam visam nākot pamazām tuvāk Eiropas parlamenta vēlēšanām. Paldies, ka atnācāt šorīt. Paldies. Paldies par sarunu. Paldies.